Re! Viss ēters ir te! Septembrī atsāks ne tikai mācības, bet arī iespēja zināšanas kultūras jomā iegūt ārpus skolas. Latvijas Nacionālais mākslas muzejs kopš 2017. Gada aicina iesaistīties jauniešu klubā, piedāvājot aizvien jaunas aktivitātes. Mēs dosimies arī uz reklāmas aģentūrām, uz kino un izdevniecībām un dažādos veidos iepazīsim šo kultūru, kas tāpat ir saistīta ar mākslu. Mūsu jau tagad tāda tradīcija ir tas, ka mēs veidojam Mākslas muzeja jauniešu klubu izdevumus, gan virtuālus, gan arī jau drukātus, un arī pie ilustrācijām un maketēšanas arī tekstiem strādā paši jaunieši. Tas mērķis mums ir, lai jaunieši saprotu to, kāda ir tā radošā vide, tās radošās industrijas, lai viņi pēc tam šeit strādātu, lai viņi paliktu muzejā, kā tas ir arī ar mani un manu kolēģi Kortniju, jo arī mēs paši esam no Mākslas muzeja jauniešu kluba un tagad jau strādājam muzejā. Savukārt kino bija vēlas vairot jauniešu interesi par kino un tā vēsturi. Apmācībās būs iespēja gan klausīties lekcijas, gan pašiem iesaistīties, piemēram, rakstot recenzijas un tēlu dialogus. Pēc šāda kino lektorija, man liekas, ka citādi skatās uz filmām, uz dzīvi, jo tas jau ir reizēm arī ļoti saistīts. Un vienkārši viņi arī, es domāju, jaunieci var kļūt par tādu uzmanīgu, domājošu, ieinteresētu skatītāju, kas kino saredz kaut ko daudz vairāk kā vienu vakaru izklaidi. Katru gadu kinoskolā parādās viena lekcijas vienojošā tēma. Šajā semestrī lektoru vadībā jauniešu auditorija iepazīsies ar 8 aktieriem. Piemēram, Gunāru Cilīnski, Antoniju Pērkins un Grētu Garbo. Kinoskola iepriekšējos gados piesaistījusi vairākus jauniešus, kuri atgriežas vairāk kārt. Ir jaunieši, kuri jau apmeklēja vairākus gadus pēc kārtas, jau ir iedraudzējušies un viens ar otru. Es jūtu, ka tur varētu arī potenciāli tie būt studenti, kas vēlāk profesionāli pievēršas kino. Pieteikšanās Mākslas muzeja jauniešu klubam ir līdz 8. septembrim, savukārt kinoskolē līdz 11. septembrim. Un zvejniece Andris Sarma, Latvijas televīzija.